Un kad es nākšu reiz pie laimes. Vilsona ģimenes rūķu verandā dzejas izrādes jau kļuvušas par tradīciju. Siltā augusta vakara smaržās un nepiespiestā atmosfērā aktieris Mārtiņš Vilsons piedāvāja jaunāko izrādi Mīlestības gads. Tajā savienojas trīs romantiķu – Aleksandra Čaka, Nika Matvējeva un paša Vilsona mīlestība uz dzīvi un sievieti. Tagad to Čaku dziedot, vai, nu, kad es mācījos, kad es viens pats sēdēju un sievieti teica, visi netraucējiet tēti, viņš tagad strādā. Un tad es pats raudāju. Es vienkārši sēdēju un raudāju, jo man tik dziļi aizkustina tas, ko viņš ir sarakstījis. Nu es zinu! Šī dāma no 6 līdz 7 strādā kā manekens krogā. Ko viņa gaida tik vēlā stundā? Savu mīļāko krogā? Šī jau ir otrā Vilsona programma ar Čaka dzeju. Šoreiz izvēlēta erotiskāki un mazāk zināmi dzejoļi, kā arī Nika Matvējeva dziesmas, kas ir Mārtiņa veltījums komponistam un draugam 65. Dzimšanas dienā. Aizmirstu, kas viņu mīls. Pirms 10 gadiem, man liekas, Nika mūzika bija tik atsevišķi mākslinieki, kuri atļāvās dziedāt, jo Niks bija tik ārkārtīgi spēcīga personība, ka nu, viņu pārspēt, viņa spēkā pārspēt bija diezgan grūti. Tādēļ Mārtiņš distancējās no Nika paša tādas personības starojuma. Prieks. Ka mums vēl ir palicis viens aktieris, kurš prot runāt dzeju. Diemžēl tas ir jāatzīst. Un kā Edmunds Freibergs teica, nu, tas ir palicis pēdējais romantiķis vēl. Izpildītājs atnes savas nianses, nedod savu citu redzējumu un garšu. Un tā muzika dzīvo tālāk un nododās. Nu, tā man bija ļoti emocionāli. Protams, neviena nozīmīgi visu, jo ļoti, šis mājas teātris paģēra tādu ļoti lielu intimitāti, ļoti lielu tuvību un ļoti tādu labā nozīmē emocionālo spriedzi, kas tev visu laiku tur. Man jau pat labāk patīk, ka es varu skatīties acīs un runāties ar viņiem. Tas ir tik forši. Tas ir, ja tev pašam ir ko dot. Ja tu pats tāds pustukš, tā laikam to nemaz nevajag darīt, es tā domāju, vai ne? Jutekliskās Čaka dzejas un Matvējo melodisko dziesmu pasaulē ieklausījās arī Līga Gaigala un Artjoms Kačerjāns Latvijas televīzija.